pamatnieku un, un varēs izlozēt arī kā švieliņas. Yeah.
Dann noch jetzt
publisku vietu, lai īpaši runāsku par pasaulu kārtu. Lai saules un zemes kādas iesinētu, iezīmētu, lai pēc tādām kādām vienādi mani jauni cipari parādītos, un katrā lielā dienā tos varētu apskatīt, ievērtēt. Lai tā ir mūsu kautē, tas saules, miers, mīnus. Uguns ir bijusi svarīga cilvēka sastāvdaļa no seniem laikiem. Bez uguns mēs nebūtu attīstījušies tik tālu, cik mēs esam. Tādēļ jau tādā cilvēki ir cienījuši ar bīvi te piegājumi, sapratuši, ka tā ir gan jāziedo, gan jāsaka labi vārdi. Uguns ir tā kā portāls starp šo zemi un debesis, starp materiālo pasauli un garību. Tas, ko mēs ietojam ugunī, savas dāvanas ar savām domām, ko mēs ieliekam iekšā tajos ziedojumos, tas to uguns paņem, transformē citā enerģijā un uzreiz nogādā augšā. Un tur mūsu aizgādņi atkal zina, kā ar to rīkoties. Tagad man kāds, kurš sagatavoja šo te, varētu izstāstīt, no kuras puses visveiksmīgāk. Šitā puse, jā. O, skaidrs, tur mēs mēģināsim būtiet, tā? Uguns vienmēr bijis vīrties. Tāpēc arī šoreiz vīri to aizšķils, vīri to baros, vīri to godinās. Bet uguns jāiegūst no pirmā vota, no dzirkstevs. Jo tikai tad viņi ir pārradīt uguns. Bet mums ir jāizveido tā saules forma arī ap uguni. Un te mums viņa tāda ļoti robota sanākusi. Uztaisam kārtīgu apkuni, lai tie vīri var sanākt vidū uz uguns tiesu. Tā jau saules ir. Es saku rūguntiņu no deviņi žagarī, no deviņi žagarī, no deviņi žagarī. Sildās dievi, sildās laima, mana mūža līdzveji, mana mūža līdzveji. Sildās dievi, sildās laima, mana mūža līdzveji, mana mūža līdzveji, mana mūža līdzveji. Reide viņas dzirkstelītes pret saulīti uzlēkuši, pret saulīti uzlēkuši. Reide viņas dzirkstelītes pret saulīti uzlēkuši, pret saulīti uzlēkuši. Kā uguņa dzirkstelī, kā uguņa dzirkstelī, lai sadega nelaimīte, kā uguņa dzirkstelī, kā uguņa dzirkstelī, kā uguņa dzirkstelī. Tezi gaiši uguntiņa, tu nezini, ko es došu, tu nezini, ko es došu. Tezi gaiši uguntiņa, tu nezini, ko es došu, tu nezini, ko es došu, tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņam bērno godu vai nazīm, bērno godu vai nazīm. Es tev došu ziediņam, pērno godu vai nazī, pērno godu vai nazī, pērno godu vai nazī.
dzirdstelī, kā uguņa dzirdstelī, kā uguņa dzirdstelī. Desi gaiši ugundiņa, tu nezini, ko es došu. Tu nezini,